Re, viss ēters ir te! Bet vairāk nekā 1,5 miljonus Ukrainas iedzīvotāji ir devušies bēgļu gaitās. Daļa no viņiem ir mērot ceļu arī uz Latviju. Lai sniegtu palīdzību un nokārtotu dažādas formalitātes, šodien Rīgā atvērts vienotais atbalsta centrs Ukrainas bēgļiem. Centrā vienu vietu strādā dažādi speciālisti, kuri palīdzēs gan sameklēt naktsmājas, gan pabaros un sniegs arī noderīgu informāciju. Un turpina kolēģi Madara Līcīte. Palīdzības centrā Kongresu namā strādās vairāki valsts un pašvaldību speciālisti, kuri vienu vietu sniegs visu nepieciešamo palīdzību. Atbalsta centrā izsniegs arī pārtikas pakas. No valsts puses būs pārstāvēta valsts robežsardze, kas nodrošinās personas dokumentu pārbaudu, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kas sadarbībā ar civilās aizsardzības komisiju risinās personu izmitināšanas jautājumus, pilsonības migrācijas lietu pārvalde, kas konsultēs un pieņems dokumentus vīzu noformēšanai. Tāpatās centrā strādās un sniegs atbalsts nodarbinātības valsts aģentūra, kas konsultēs par nodarbinātības un darbā iekārtošanās jautājumiem. Pakalpojumu un piedāvātās palīdzības klāsts tiks pakāpeniski papildināts un pielāgots palīdzības meklētāju vajadzībām. No pašvaldības institūcijām tiks pārstāvētas Labklājības departaments un sociālais dienests, kas nodrošinās visa veida sociālo atbalstu, pārtikas paku izdali un tā skaitā tehnisko palīgu līdzekļu noformēšanu, ja tāda nepieciešamība būs, un izglītības kultūras sporta departaments, kas konsultēs un pieņems pieteikumus uz izglītības pakalpojumiem Rīgā. Centra darbinieki aicina visus, kuri grib palīdzēt Ukraiņiem, reģistrēties elektroniski tiemekļa vietnē palīdzukrainai.lv. Centrs strādās katru darba dienu no 9:00 līdz 18:00. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.